ir 8. novembris. Šodien ir pirmais gada filmē Dvēseļu putenis, kas būs visā Fórum cinemās, visās 14 zālēs vienlaicīgi, tāpatās kā visā Latvijā. Es lūkšu Babi kungu lūdzu pateikt dažus vārdus mums, kā tagadējiem aizsardzības ministram, un arī cilvēkam, kas kopā ar visiem strēlniekiem soļoja. Aizsardzības ministrija ir viena no tām vietām, kur neatkarīgi no tā, kur ministri nāk un iet, ir turpinātība darbā. Un tas ir vienīgais veids, kā mēs varam turēt mūsu valstu un Latviju drošu. Un šis projekts, šī filma, Dvēseļu putenis, ir patiesībā arī svēts projekts priekš mums, priekš Latvijas armijas. Un es gribētu arī pateikt paldies uzreiz tiem komandieriem, kas bija iesaistīti un kas ir iesaistīti šīs filmas, teiksim, atbalstu veidošanā, kas ir jau Raimonds Graubi, kas vairs nav armijas komandieris, un pašlaik Leonīds Kalniņš, kurš ir komandieris, jo filmas veidošanā piedalījās vairāk simti karavīri. Mēs to uzskatījām tiešām par savu svētu lietu dažādā veidā atbalstīt šīs filmas tapšanu. Un beidzot viņi ir šeit. Un, ja man jāskatās ir no tāda personīgā viedokļa, tad Aleksandra Grīna Dvēseļu putenis bija pirmā patriotiskā grāmata, ko es izlasīju, tad, kad es gāju 7. Klasē. Un tas man deva arī to sparu paskatīties uz latviešu tautu, uz Latvijas nāciju, uz Latviju kā kaut ko tādu, kas par pats pa sevi, un kurā ir šis varonības stāsts. Pašlaik ir 100 gadu Latvijas armijai, un tāpēc jums katram arī aktierim mazā pateicībā par to, ko jūs dariet, par to, kā jūs iemiesojiet paši savus priekštečus, ir šī te mūsu armijas 100 gadus nozīme. Lūdzu, nesājiet viņu mūsu patriotismu nedēļā. Es novēlu veiksmi šai filmai. Es gribu pateikt arī paldies visiem tiem, kas kopā ar jums, kopā ar mums veidoja šo filmu, jo šī ir tautas filma. Jo strēlnieku stāsts, neatkarības stāsts, tas ir mūsu tautas un nācijas stāsts. Veidosim tālāk līdzīgus stāsts, un es ar ļoti lielu nepacietību gaidu šo vakaru. Paldies jums, un tiksimies kopā mūsu gaismas gājienā 11. novembrī, kur mēs atkārtosim to ceļu pāri tiltam. Visi kopā. Paldies!